Jā, kustīgie mehānismi, tā ir ļoti svarīga lieta. Slēdzenes pēc ziemas, trosītes, dažādas slēdzamie mehānismi, tiksim tā, sāls, mitrums un vairāk tā temperatūras maiņa, kad no mīnus uz plus reizē ar kondensātu, tas viss tā kā tautas valodā sakot sausinās un sāk tā kā iestrēgt, iesprūst. Mēs iesakām lietot T30, jo šis produkts izspiež ārā mitrumu un ieeļo, kas ir ļoti svarīgi. Ja? Un ne tikai ieeļo jums uz to brīdi to slēdzeni, bet arī tā produkta noturība paliek ilgstoša. Piemēram, pēc pieredzes, neteikšu tagad, kurš servis, tas nebūtu varbūt tik svarīgi, bet bija tāds jautājums, kad viņi pērk mums 2 kastes pusgadā T30. Piebraucām, parunājāmies, kāpēc jums kaut kas nepatīk vai kā, vai, viņš saka, nē, superīgs produkts, ļoti labi, bet man viņu vairāk nevajag. Es uzpūtu viņu uz trosītes, pagāju, automašīna nobrauc 10 000, atbrauc uz apkopu, viņš vēl ir uz tās trosītes. Nav nepieciešams vēlreiz pūst. Ja? Bet vienreiz to, vismaz reizi gadā, mēs to iesakām noteikti izdarīt. Daudzām mašīnām ir visādas centrālās atslēgas, elektroniski bagažnieki, tā pati motoru pārsega, ja tā saucamā kapota trosīte, ja? Ļoti bieži viņi iestrēgst. Šādās situācijās viņu vajadzētu abos galos, protams, laikam tehniskāk vieglāk tikt ir pie motoru pārsegu puses klāt, sapūst viņu, ja, paraustīt, lai viņi ieļojas. Jo T30 Solutionam viņam ir tāda ļoti laba īpašība, kad viņš, kā lai pasaka, lien uz priekšu pa to materiālu. Ja jūs, teiksim, iepūšat vienā vietā trosītē, ja, tad viņš jau, teiksim, pēc nedēļas būs jau aizgājis līdz pustrosītē, kas ir ļoti svarīgi. Protams, tāpat pretrūs arī saglabājas šim produktam ne tik koncentrētā veidā kā T40, bet šajā gadījumā mums ir ļoti svarīgi ieļot, izspiest mitrumu un lai jaunais mitrums netiek klāt. Ja, tad lai šī vieta mums ieļojas, lubricējas un viegli un veiksmīgi strādā. Nevajadzētu pārcensties ar kaut kādu produktu pārliešanu, pārliekt pa daudz, jo tad viss tas liekais tecēs ārā un tad smērēsies pirksti. Daudz nav nepieciešams. Taču viss bagažnieka slēdzenes, centrālās atslēgas, mans pieminētā motoru pārsega trosīte, ja, šāds eņģes, ja, šādas visas vietiņas no sirds ieskam sapūst, lai auto kalpot jums daudz efektīvāk, ērtāk, lai nebūtu tā, kad jūs kavējat un jūs netiekt mašīnā iekšā vai jūs aizbrauc uz tehnisko apskatu un nevar attaisīt motoru pārsegu pēkšņi, ja, jo vakar varēja, šodien vairs nevar. Tā, diemžēl, parasti garās. Slēdzens, kurus reti lietojas, tiek lietots, mēs iesakam T30 vai T40 sapūst. Tāpēc, ka viņas aizaug, teiksim tā, aizrūsē, aizķepē, ja? Un tie mehānismi ir tik, principā, es teikšu tā, ka tie durvju slēdzenes, viņām ļoti daudz detaļas no alumīnija ir iekšā. Alumīnijas oksidējas un drūp. Pēc pieredzes sakot, teiksim, mums uz apstrādes centriem, ko brauc automašīnas, mēs arī bagažnieku telpu izpūšam, ja? Un daudziem klientiem netiekam iekšā bagažniekā, prasot klientam, kā var tikt bagažniekā. Viņš saka, vai man tā slēdzene jau kāds 3 gadus nestrādā. Reti tik lietot, jau vispār viņu vairs nevar dabūt vaļā. Ja? Skaidrs, mēs ņemam T30, sapūšam, pagaidam 5-10 minūtes, pakustinam vēl to atslēgu, ja? Un atnāk vaļā viss tas pasākums. Bet reiz gadā noteikti tas profilaksē iesaka sapūst. Tas ne tikai auto slēdzenēm, tas jebkurām slēdzenēm derēs. Mājas atslēgas, garažas atslēgas, vienalga. Tāpēc, kad produkts lubricē, neļauj tam visam pasākumam, kā teikt, pat palikt sausam, stīvam, ja? Tas ļoti svarīgi, kad jūs to produktu uzpūšat, viņš arī tur paliek ilgstoši, nevis, kad jūs uzpūšat to brīdi ieļot, ja, un pēc nedēļas tur atkal visi sauss. Nē, šeit tā nebūs.